Liels paldies tev par atspirdzinošo uzstāšanos konferencē Cilvēku faktors sesijas. Man ir viens tāds jautājums, ar ko es gribētu sākt, nesaistībā ar gluži tavu uzstāšanos, bet kāpēc visiem šefpavāriem ir balti frenči? Šis ir tāds interesants jautājums, jo modi jau šobrīd pieprasa arī nebalts vairs. Ir melni, zili, zaļi un sarkani un rozā. Bet man liekas, ka isens ir bijis tā, ka baltā krāsa ir tīrība, tāds foršs, jo dakti arī tomēr tajā baltā, vai ne? Un, nu, pasaka godīgi, kurš gribētu redzēt netīru, nevīžīgu, neforšu pavāru. Nu, tad to balto tad vismaz var redzēt, ka ir netīrs tajā ne. Brīdī. Nu, nē, nu tā ir, nu, ja sakas tagad atnāk, ka netīrs un viss, nu, tad domāt, ka nu, kaut kas īsti nav ar manim. Jā. Nu, un vai tu esi man ēdienu, nu, diez jau vai. Diez jau vai. Bet ar ko atšķirās šefpavārs no pavāra? Nu, šefs, tur jau pats svārds nosaka, ka viņš ir šefs vai vadītājs par visiem, kas ir apakšā viņiem vai līdzgaitnieki un aptver sevi, jo, teiksim, ja tā paņem franču virtuves vai to visu klasiku, tad tur jau iedalās mērcēm atsevišķi, kas sagatavs taisa, kas ir komikas pienes aiznes, novāca, saslauka. Nu, tur tās sekcijas ir daudz, daudz, daudz un dažādas. Bet tev ir jāzina daudz vairāk nekā parastajam pavāram, kas ir, nu, piemēram, tavs padotais. Nu, tā vajadzētu būt. Tā arī ir, bet gribētos arī, lai līdzgaitnieki vai, teiksim, nu, nav svarīgi, vai tas tiešām pienas aiznes, bet arī, ka mēs domājam uz vienu viņu, tad ir daudz, daudz vieglāk ar tādiem gudriem, nu, tā varbūt nebūtu pareizi teikt ar gudriem, bet cilvēkiem, kuri vienādi domā, tāds vienā domu, vai gājuma uz vienu kaut kādu mērķi, ar tādiem cilvēkiem nu, strādāt neatkarīgi no tā, ko tad viņš īsti dar tajā virtuvē vai varbūt pat zālē. Kā izpaužas tava mācīšanās un tava zinātkāri? Kas ir tas, kam tu pievērs uzmanību, ko tu centies jaunu iemācīties? Dzīve pat man ir piespēlējis ļoti daudz jaunas lietas. Proti, tu kaut kādā brīdī cep un vārt, jā, tu to iemācies, viss forši, bet tenī pašā brīdī tu to saproti, ka tas vajag, jo bez tā nevar iztikt, bet tev kaut kas jau papildus vajag. Nu, to jau tu aizmēr tiem acīm, zini, kad kā nomizot kartupeļus, nezinu, neiegriezt pirstā, griežot, runāt ar tevim tagad un griezt dīles, nu, forši, pirksts man būtu toču veseli. Līdz ar to var ņemt klāt jau kaut kādas citas lietas. Un tad dzīvi pat piespēlēt tur, nezinu, novadīt semināru, aizbraukt vēl kaut kur un pienāk klāt visādas tās lietas, kas, nu, tā kā, ja neinteresētu viņas nepienākt, sāktam ar to, nu, tad viņas ir pienākušas, tad viņas ir kaut kā jāmēģina uzsūkt un izzināt. Jo ļoti labi šodien pateikt, ka, kā teica, tāda visu dzīvi ir jāmācās. Nu, ka šobrīd nevarēs tā pateikt, es esmu skolu izmācījies un viss man pietiek. Un es esmu tāds pats gudrākais un maksēt man visvairāk visu laiku. Un ar vien straujāk un straujāk ir jāapgūst kaut kādas jaunas lietas. Vai šobrīd būt šefpavāram ir sarežģītāk nekā tas bija, piemēram, pirms 10 gadiem vai 90. Gados, kad Mārtiņš Rītiņš ienāca Latvijā? Es neesmu bijis tas gods ar Mārtiņu Rītiņu kopā pastrādāt, bet man viss pazīstam tie, kas ar viņu ir strādājuši un pateicoties viņam ir nonākuši uz slavas vai, teiksim, uz šīs skatuves. Un viennozīmīgi jau vēlreiz var atkārtot, kā jau seminārā, te ļoti labi visi par to runā. Temps ir nu, ļoti liels, salīdzinot tā, kā bija tad. Un kā arī sola, statistika, tad nekas lēnāk nebūs. Visu laiku tikai ātrāk un ātrāk un ātrāk. Līdz ar to tev ir jāzina valodas, tev ir jāzina cipari, tev ir jāzina kaut kāda plānošana, tev ir jāparedz, ko pasūtīt, kā pasūtīt, produktu kvalitāti, ko gribēs tas ārzemnieks, ko gribēs latviets. Un kaut kādu vēl čuju tam visam jāpiemīt, lai to visu varētu, nu, tā. O, tagad tā vajag. Un tu arī sacīji, ka tev patīk strādāt kopā ar cilvēkiem, kas ir uz viena viļņa ar tevi. Tas nozīmē, ka tu arī no saviem padotajiem prasi tieši to pašu, ko tu dari pats? Es cenšos. Es ļoti, ļoti cenšos. Skaidrs, ka nu, nevienmēr viņi var izdarīt to, ko es. Varēšana jau noteikti, ka visi var, bet vai grib. Jo, nu, tad, ja es strādāju 120, nu, viņš vai otrs, nu, nekad nestrādās jau tā, kā varbūt es esmu iedomājies, ka vajadzētu darīt. Nu, nav jau tie laiki, kad arī, nu, nu jā, diemžēl tā tas ir. Bet vismaz kaut kādi ceļi ir kopīgi, nu, kaut viņš strādā uz 80, tad jā, tik un tā tas jau ir daudz labāk un daudz ātrāk sasniedzam šīs te mērķis. Un, nu, kas pats svarīgākais, kā jau es arī teicu,
tik un tā, nu, ja visi domā, ka es nenogurstu, tāpat es nogurstu. Un vajag kaut kad tādu restartēt to prātu un kaut kāds cikls, kad nu, tu bišķiņ nosēdies un kādam noteikti no kolektīva ir šī enerģija un tas atkal pāņem to riteni. Nu, viņš tagad nenostagnējās, neapstājās un atkal aiziet uz priekšu. Un tā ir tā svarīgākā lieta. Līdz ar to, nu, ja viņam 80% ir šī te atdevs, tas jau ir jau daudz, manuprāt. Labi, padotais var izdarīt 80% no tā, ko tu vari izdarīt, bet vai tu, būdams šefpavārs, joprojām var izdarīt tās vienkāršās lietas, kuras tu šobrīd uztici citiem? Tā ir tā pati foršākā lieta, kas ir jāmāk mums. Nu, foršākā ir pēdiņās deleģēt cilvēkiem pienākumus. Es esmu šo ļoti daudz domājis, un man, paldies Dievam, ir bijuši tie cilvēki apkārt. Tā stāsta morāli ir tā, ka cilvēks gandrīz visi var izdarīt daudz ko un visu, bet viņiem ļoti bieži netiek dot iespēju. Un, nu, ja tā paskatās apkārt, es ļoti daudz atdotu, teiksim, savas publikācijas, savas uzstāšanās, vai savus laurus, vai, nezinu, vēl kaut kādas šīs te it kā, kas ir labumi, lai citi cilvēki trenējās, lai viņi paši izbaudu, kā tas ir, nesavākt visu savu šos te laurus, jo vienmēr esmu uzsvers, ka komandas darbs un atrašos līdzgaitnieks, kuriem arī ir jāattīstās un jāiet uz priekšu. Nu, nevēl jau tie, kas arī, teiksim, mūsu gaits ir, nu, tā, nu kā pasaka, jau ir no citos restorānos strādā, bet tik un tā mums ir kontakts, un tik un tā viņi man prasa padomu, un tik un tā es viņus iesaku, jo nu, nekas jau nebeidzās. Tas, ka mēs tur šinī te procesā vairāk neejam kopā, tas nenozīmē, ka viņš nav nozarē, ka nozarei kopīgi nevajag attīstīties. Šodien arī konferencē diezgan daudzi runāja par automatizāciju, par robotiem. Mēs arī dzirdējām, ka picas jau cep roboti. Tev ir tāds skaidrs priekšstats un skaidra vīzija, kā restorānu virtuves izskatīsies pēc gadiem 10, vai tu nepaliec bez darba? Es jau, ja pirmo semināru mēs noklausījāmies, tad bija tāds pesimisms par to, ka tiešām pārņems visu robotu. Nu, tad te jau kungs no Seb Banks, kad stāstīja par Napoleonu, kad visu var izrunāt un salikt, kad iespējams tā nu, var arī kaut kā mēģināt bez tā robota iztikt. Jebkurā gadījumā tas vajadzīgs būs un kaut kas nāksies, jo darba resursi iet tikai uz leju. Cilvēki negrib pašā saknē darīt šīs te vienkāršās lietas. Un nezinu, kas ir kardināli jāmaina, ja tādā tempā ies, tad vienkārši fiziski nebūs lietas vai darbi, kas tos izdara. Nu, tiem nāksies būt robotiem. Skaidrs, ka tā māksla, teiksim, kas ir pavāriem, kas ir augstākā māksla, tur ir ļoti daudz vajadzīgs cilvēciskais faktors, šī te personiskā otras triepiens, mērķis izgaršot, nu, kas individualitāte no citiem restorāniem vai no citām Uncle Ben's pastām, jo nu, ne jau visiem vajag tieši to, kas ir nu, teiksim, visai pasaulē. Nu. Frī kartupeļus visi mēs neēdīsim. Lielas paldies tev par sarunu. Es ceru.